Ладно. Рена, давай, стань мне. Где вы, я? Ivar, izskatās, ka pēc zinām pārtraukums, ko šeit ir atplaucējis smaidu. Ļoti jauki. Ai, labi, ka nenokrit. Tanī grupā pieteikties Renārs. Viņš tad pēc tam jau visu kaut ko tur saliku. Es pats ar mani teicu, ka līdzsvaram var man likt, kur grib vienkārši, lai viņam ir ārtā. Bet es, ka viņš tur divi pierakstu, es domāju, tas ir soda nav par tādiem gājiem. Tā man būs. Nice.
Thank you.
Paņi pieci kreisā. Elpo. Piecas, jā? Jā. Let's go.